Es esmu Reija Gudrups, un šodienas epizodē aprunājos ar Sintiju Dzerkalu. Patīk man šī saruna, jo tik tiešām varēja just, kā Sintija no nepieredzējušas ceļotājas stopējot uz Itāliju un vēlāko gadu uzkrātajā pieredzē uzplaukst kā vērā ņemam ceļojumu influenceri Latvijā, ja tā var teikt, daloties gan ar vērtīgiem pārdomiem un ieteikumiem jebkuram ceļotājiem. Uzzinājās arī, kurš ir viņas mīļākais galamērķis un kāpēc. Kā arī Sintija man iedvesmoja apmeklēt skrīverus, ko es nezinu, kāpēc vēl joprojām neesmu izdarījis. Kā arī abi atklājām, kurš ceļojuma moments mums lika nobiedināt kādu emocionālu asaru. Šo podkāstu kā ierasti atbalsta High Explorer ceļojuma aģentūra, kura atver pasauli plašāk un ved uz tādām vietām un piedzīvojumiem, par kuriem tu vienmēr esi sapņojis, gan pats sapņos nav rādījušies. High Explorer noteikti tie, kuri ļaus tev iepazīt unikāls galamērķus un doties vēl aizraujošākās ekspedīcijās. Un, starp citu, daļu no tām es pats arī vedīšu, un tu vari doties man līdzi. Bet tagad pagriez skaļāk un klausies man sarunām Sintiju Dzerkalu. Un neaizmirst piesakot kanālam, atzīmē šo sarunu ar laiku un, protams, padalies ar draugiem. Čau, Sintija! Prieks tev arī satikt šeit pie Dolādauga. Čau, čau, sveicieni! Lies, vai ne, forši? Bet klausies, mēs tev gribēju uzreiz uzdot jautājumu. Es sēdēju, domāju, parasti man kaut kā ar ko sākt tās sarunas. Es domāju, tev ir jau ceļojuma biļeti kabatā. Kāds nākamais galamērķis tev jau ir sagatavot? Ir daži ieplānoti. Viens jau tūlītais stūra došos ar draudzeni uz Stambulu uz 5 dieniņām. Tāds super. Īsais ceļojums. Un jā, plānus vēl gaļam, skatīsimies. Tādi pēdējā brīža ideja bija diezgan pirms nedēļas tikām pie biļetītēm un tad šonedēļ saplānosim ko un kā. Un tad, pagaidi, paklausies, vai es nemaldos, vai es mājas darbu esmu pareizi izpildījis. Man liekas, ka tu jau Stambulā biji un Turcijā esi bijis kāds 10, 11 atpakaļ, varbūt vairāk. Man liekas, kaut kā. Jā, tieši tā. Tieši tā, tad tagad atgriezies, skatīsies. No, jā. Tas būs ļoti interesanti. Jā, starp citu, tas pirmais Stambulas brauciens pirms 11 gadiem bija arī tāds viens no sākuma punktiem manā ceļotāja karjerā, ja tā var teikt. Jo tas bija tāds nejaušs projekts, ko mums piedāvāja par sieviešu tiesībām, un mēs bijām skolnieki. 11. klasē mācījos, un skolotāja piedāvāja, kas organizē šos Erasmus projektus. Un tad mēs ar draudzeni aizšāvām, piekritām šai idejai, aizšāvām, un tur projekts apmaksāja lielu daļu no izdevumiem, tāpēc tā likās ļoti laba iespēja. Burvīgi iespēja, lai sāktu ceļot. Jā, tā bija tāda lieliska pieredze redzēt to kultūru, un draudzene bija blondīna tajā laikā, tāpēc viņai bija īpaši interesanti atrasties Stambulā. Jā. Un Stambulā vēl tā, ne tik traki, bet mēs devāmies uz tādu mazu pilsētiņu Mušu Turcijā. Lidojām pāri pus Turcijai, un tajā pilsētiņā gan bija interesanti būt blondīnei, jo, tur nebija vēl tik eiropeiski viss, un cilvēki skatījās tiešām lielām acīm. Bet kā jums pašām no tāda darījuma pirmā pieredze, tātad saskarsme ar šīm kultūrām īsti vēl nebija, vēl nezinājāt, kā bija? Kā bija tā pirmā sajūta? Pa daudz tas viss, vai tomēr jūs kaut kā iemācījāties ar to visu sadzīvot? Brīžam bija par daudz, jā, bet man liekam bija tas, ka redzot, cik traki ir draudzenei, es sapratu, ka man vēl nav. Ka tad, ja es... uz mani nebija tā uzmanība. Es biju dumšmaķa un kaut kā varbūt nedaudz viņējā, bet visi komplimenti un tie izteicieni un tādi tiešām skaļi izbļāvieni sekoja draudzenes virzienā. Līdz ar to es izjutu to empātiju pret viņu un pati savā ziņā samierinājos, ka man jau nav tik traki. Bet viņai tiešām bija pat asaras. Bija pēc 2. dienas jau gribēja braukt mājās. Bija arī ļoti grūti ar ēdieniem viņai. Tā kā neko vispār negribējās ēst, diezgan pikants bija priekš viņas un vēdera problēmas, un viss tas kopā sākās, līdz ar to bija tā situācija diezgan dramatiska. Un viņai tā arī bija viena no pirmajām pieredzēm? Jā.
Un kā viņi tagad ko dara? Viņi ceļo, vai tomēr tas kaut kādā veidā viņi ir ietekmējis turpmākos ceļojumu galamērķus? Īstenībā nebiju par to aizdomājusies, bet viņa tiešām ceļo diezgan maz. Nav īsti bijusi. Ir darba uzdevums apjautāties viņai. Jā. Jo var jau būt tiešām šīs te pirmās pieredzes tomēr ir ārkārtīgi svarīgas, kur mēs nonākam, kādā vidē mēs nonākam, kas ir šīs te pieredzes. Un ļoti bieži sevišķi, ja mēs metamies piedzīvojumos vai tādos trakajos dalījumos, ja tie viņi ir forši. Jo, zin, tas tā kā iesācēja veiksme vēl, vai ne? Bet, citreiz jau varbūt arī netik ļoti. Tas tev ir tomēr kaut kur tev nedaudz traumatizē, vai ne? Un tad tagad tu varēsi braukt atpakaļ, skatīties, kā tad ir pēc piedzīvotiem gadiem. Tagad tev ir pieredze arī uzskačāta. Tu jau zini, kā sadzīvot varbūt ar tādu vidi. Un es domāju, ka būs pilnīgi savādāk pieredze tev. Jā, tas būs interesanti. Un arī vēlāk dzīvē, kad esmu satikusi turkus, cilvēkus, kas dzīvo Turcijā, viņi vienmēr smējas par to, ka esmu bijusi tik mazā pilsētiņā, kur viņi paši pat nav bijuši. Jā. Tas ir tā kā Latvijā mana hometown, mana dzīves vieta Skrīveri, no kuras puses es nāku. Arī tur, ne katrs ceļotājs, kas iebrauktu Latvijā, dotos uz tādu mazpilsētu. Un tā pārsteidzoši būtu, ja mēs satiktu kādu ceļotāju. Viņš stāstīja, ka ir bijis Latvijā un prasa, kur ar to, jau gaidu Rīgā. Viņš pateikt, es esmu Skrīveros bijis. Tiešām! Jā, tas visiem radītu pārsteigumu. Jā, vai ne? Tā gan. Bet kā tev ir tagad vēlāk bijis pēc Turcijas? Tu esi arī bijusi citās musulmaņu valstīs? Jo tā pieredze ir līdzīga, tā cilvēku tā uzmanība ir līdzīga tomēr. Jā, patiesībā daudz nav būts, vairāk ir pa Eiropu ceļots. Tādi lielākie pārsteigumi tagad pagājušajā gadā, kad biju Marokā un Izrēlā, tad ir tādi vairāk uzmanības, tādi bijuši apliecinājumi, bet līdzīgāk kā Turcijā, bet pārsvarā visus šos gadus esmu ceļojusi tepat tuvāk mājām. Tā kā bet saglabājot šo te musulmaņu tēmu šobrīd šīm tēm visām valstīm, kā tev bija pieredze Marokā ar šo te uzmanību tieši? Marokā bija tā, ka es biju jau gribējusi tur nokļūt 3 gadus, bet mani draugs nelaida vienu vai ar draudzenēm. Līdz ar to man bija jāgaida, kad viņš saņemsies braukt ar mani. Jā. Un tad pagāja 3 gadi, un beidzot viņš vecgada vakarā piekrita, labi, pērkam biļetes. Es steidzīgi nopirku, kamēr viņš vēl bija uz tā īstā viļņa. Un tad, mans tas mazais sapnītis piepildījās, bet es biju ļoti daudz jau lasījusi, skatījusies bildes, video, kā tur ir, kā tur sagaida turistus, kā tas viss notiekās, līdz ar to tik liels šoks arī nebija. Man bija ļoti patīkami un interesanti atrasties. Tā uzmanība, bļaustīšanās, uzreiz iekšā esot Marākešā. Tāds neliels, protams, pārsteigums, jo, dzīvē nevienmēr ir kā video vai kā dokumentālajās filmās un Instagramā. Neliels tāds, nedaudz bija citādāk, bet, plus mīnus tas bija gaidāms. Jo bija gatava. Jā, bet draugam bija interesantāk, jo, visu uzmanību viņam bija pēkšņi. Viņš nebija tik ļoti varbūt interesējies par šo kultūru un kā tas viss varētu būt. Viņš nenojauta, ka tik skaļi un tik uzmācīgi. Jo jau pirmais tas ceļš no lidostas bija interesants. Taksī braucēji, 10 jau rindā aiz tevis, visi bļaustās, nāc pie manis. Mēs dodamies taisnā ceļā uz autobusu, un tad mēs ieraugam to sabiedrisko autobusu, un tur reāli cilvēki ir pat izbāzušies cauri logiem. Tas autobuss ir pārbāzts, un tur nav iespējams pat iekāpt. Un tad mēs nolemjam tomēr ar to taksī braukt, ar to uzmācīgo šoferīti, tomēr piekritīsim tad labāk viņam. Bet arī ir tā informācija saglabāta, ka viņi mēģinās tevi apkrāpt vai kaut kā izšmaukt naudiņu, un tev ir ļoti jākaulējas un jāsako tam visam līdzi. Un no tā bija nedaudz bailes, bet beigās veiksmīgi.
parunājām ar šoferīti, izstāstīja jau parādīja, kas te un kā darās, un mūsu bailes bija nepamatotas. Tikai tas, ka viņš, protams, mēģina dzīties pēc tā klienta, tāpēc viņš tur sākumā jaustās un nāca pie manis un tā tālāk, bet viss ir kārtībā. Neko jau sliktu neviens īsti negrib. Tā gan. Es jau pastāstīšu pēc pieredzes skaidri. Es pēdējās reizes, Marokā vairākas reizes bijis esmu. Tās pirmās reizes pēdējā reize bija kaut kāds 10 gadus atpakaļ, un nu pat tās septembrī es biju atkal aizbraucis pagājušā gadā. Un es atceros toreiz, ārpēc tā trakā uzmācība, tev, viņi apvainojās, tev mēģina kaut ko izčakarēt un tev aizvest ne tur un kaut ko nopārdot visu laiku, un ja tu nepērsi, tad viņi tur nolāda tev visu tavu pasauli māti un visu pārējo, tur ir šausmas. Un tas tracināja, tas riktīgi briesmīgi. Un mēs aizbraucām uz Fesu. Es jau arī sievai sastāstu, ka, jābūt gataviem, lai mēs tur visi jau ir un viss lai tā, lai saprotam, ap ko tas grozās. Mēs staigājām pa mazām ieliņām, tur kaut ko pirksim, kaut kādu veikaliņu, kaut ko skatāmies, un tas vīriņš, nāciet iekšā, nāciet. Es jau domāju, sākās, tūlīt jau būs, vai ne, teiņi, vēl kaut kas kā parasti. Viņš saka, nē, ja tu negribēs pirkt, tad neko, ejiet projām, es jums neko. Labi, tā jau visi viņi saka. Iegājām vienalga iekšā, ejam projām, un viņš mums novēl labu dienu, lai viss kārtībā, paldies, ka atnācāt. Es jau tā apstulbis apgriezos pret viņu, paskatījos, domāju, kur ir tagad tā cīņa, tu pa mums necīnīsies, nebūs nekas. Nē, pamāja rociņā tā, un visi viņi tādi. Tu ej katrā vietā, viņi tev tikai grib aprunāt, un visiem ir tā iestudētā frāzīte, ka nē, ja tu negribēsi, es tev nespiedīšu. Un es šokājos, nesaprotu, kas notiek, un beigās ar pāris sākām runāt, es saku, kāpēc pēkšņi kaut kas mainījies. Un Covid laikā bija ārkārtīgi liela krīze, un valdība pieņēma lēmumu, turismu ministrija, kas viņiem, ka viņi nedrīkst vairāk uzbāzties, jo tas ārkārtīgi atbiedēja cilvēkus. Viņi to nedrīkst darīt, tas ir likuma noteikts. Pēkšņi cilvēki ir draudzīgi, ja tevi ved, tad viņš tiešām aizvedīs tur, kur tev jāved. Ja parādīs, tad tiešām parādīs, neprasot nekādas naudiņas, neko pilnīgi cita pieredze. Es biju šokā, kā tas ir izmainījies. Jā. Nezinu, vai to sajūtāt, vai kā Marakešā mēs nebijām, mēs bijām Fesā tagad. Lidī? Mēs patiesībā mums iepatikās tā sarunu bīdīšana ar viņiem un kolēšanās, jo beigās tiešām, ka neko jau viņi sliktu negrib, un tiešām bija līdzīgi, kā tu saki, ja tu negribi, droši, tā kā nevajag. Jo es domāju, viņi sajūt to, ka būs taču citi klienti, citi pircēji, un viņi tik ļoti neuzbāzās, un mums tās visas kolēšanās beidzās ar smiekliem, un ka, katrs velk tos palagu uz savu pusi, un viņš saprot, mēs gribam vēl lētāk, bet mēs saprotam, viņš arī tomēr grib savu cenu noturēt, un tad mēs abi pasmejamies un aizejam tālāk, ja atrodam to kopsaucēju. Ja atrodam, tad ļoti labi, izdodas kaut ko nokaulēt, parasti varēja pat 50-70% visam nokaulēt. Tā gan. Tā ka diezgan. Tāpēc tur jau tā lieta, viņi jau visi saprot, ka tā ir tā spēle, kas ir jāspēlē. Un šī ir tā komunikācija atkal starp tām divām dažādām kultūrām, kā mēs atrodam to komunikāciju, vārdus, skatiens, smaids, joks, tur viss tas jau ir ne tikai šajā tirgošanas procesā uz ielas Marokā, bet tas ir jebkurā vidē pasaulē, kur mēs braucam. Šī ir tā komunikācija, kas ir jāiemācās. Un, ja es pareizi atceros, tu esi arī komunikācijas speciālists vai ne pēc izglītības. Jā. Ir kaut kas, ko no tās izglītības tu vari paņemt šajā ceļojuma pieredzē, tajā komunikācijā tieši ar vietējiem? Vai tas ir kaut kas tomēr atšķirīgs? Patiesībā, jā, es studēju komunikācijas zinātni, bet mums bija apakšvirzieni un vispār esmu izmācīta žurnāliste. Un, jā, ja tā ņem, tad, protams, tā saruna, parunāšanās, jautājumu uzdošana, komunicēšana, tas viss palīdz un tas viss ir ļoti interesanti. Un arī, protams, vērtēt kā viņi un ko, un, teiksim, arī tādas niansītes, kā, piemēram, pie tiem tirgoņu galdiem, tu redziesi tu, un ir vēl citi pircēji, un kā viņš maina to savu arī ne tikai tembru, bet arī skaņas skaļumu. Teiksim, sarunā viņš tev pienāk, viņš saprot, ka tie otri vēl nekaulējas.
un viņš saprot, ka viņš ar tevi kaulēsies klusiņām, lai nepamudinātu vēl kādu darīt to pašu. Un tas bija tik interesanti tā. To visu vērot. Un patiesībā mums tik ļoti iepatikās, ka mums vairs nebija svarīgi tie muzeji un apskates vietas. Mums interesēja tas tirgus tik ļoti, ka mums kā ikdienas aktivitāte. Mēs tur bijām 7 dienas, izbraucām nedaudz arī ārpus uz Tuksnesi un Atlasa kalniem, bet patiesībā mēs ļoti katru dienu kaut nedaudz mēs izgājām caur tirgu. Un tā bija tāda kā ikdienas jau rutīna kļuvusi parunāt, papļāpāt pat bez naudas, pat neko nepērkot. Vienkārši pabūt tur tajā mudžeklītī. Tas bija tik ļoti amazing. Šis man arī vienmēr pietrūk. Man jebkurā kultūrā, kas vienmēr aizbrauceļo, un tirgus ir tā galvenā vieta un pirmā, uz kurienes parasti došos. Jo tas ir tas, kā tu sajūti, kur tu redzi kultūru. Tas ir tas, kas vismazāk mainās kultūrā. Mainās vide, veikali, ielas, laukumi, tas viss mainās, restorāni, ielas, ēdiens, bet tirgi paliek tomēr ļoti autentiski. Nerunājot par tiem suvenīru stendiņiem, kas kurā tirgu ir, bet tomēr tā komunikācija, cilvēku vienkāršība, tas ir tur. Tur tos īstos cilvēkus var atrast kurā vidē. Bet es citreiz arī pārdzīvoju, atbraucot uz Latviju, un tad aizēju uz kādu centrālu tirgu. Skaists viņš patīk, vienalga tirgi arī Latvijā ir, vai kur bija skultēm, bija aizbraucis vienreiz sestdienā, arī smuks vietējie sabraukuši. Bet man pietrūkst tā tiešām šī te spēle, ko spēlē tie, ko mēs pat esam tā komunikācija tam vietējiem. Ir jau, protams, dažiem tu vari aprunāties, bet ikdienas tas nav tik pieņemts. Mēs esam tie ziemeļnieciskais, mums tas augstums iekšā, un mēs to negribam un nevaram. Bet par šīm valstīm tu izstāstīs tā visus radarakstus. Pēc tam paliekat labākie draugi. Man liekas, tas ir tā sirsnība un tās īstums man ārkārtīgi patīk. Ne? Jā, un man reiz kāds ceļotājs padalījās, ka viņš vienmēr apmeklē tirgu un kapus. Katrā valstī mēģina, jā. Un arī viņš, kad viesojās pie manis no Šveices atbraucis, bija viesojās arī Skrīveros, manos dzimtajos, tad viena no pirmajām vietām bija, viņš teica, aizved mani uz kapiem, uz jūsu kapiem, un tad viņš tur klīda un pētīja, un mums tie kapi, Latvijā plus mīnus ir līdzīgi, tā kā meža ielokos, ir pa vidu koku, un ir tāds ļoti tāds, dabas tāds nostūrīts, viņam tas bija interesanti. Un no kurienes viņš bija? Viņš bija šveicietis. Jā. Šveice. Jā, tomēr Eiropā, man liekas, vairāk tie plikie kapi, vai ne, un tā mums ir mežiņš, un to mums vajag. Jā, kapi arī tiešām tā ir viena no lieta, ko es nekad nebiju tā salicis, viņus licis blakus tirgus un kapi, bet pilnīgi pareizi. Pilnīgi pareizi. Sevišķi, es vairāk pa Latīņameriku vienmēr ceļoju, un tad tur šī kultūra ir ļoti spēcīgi redzama, kapos arī krāsaini koši, nerunājot nemaz par visām svēto dienas svinībām. Tas arī ļoti, ļoti raksturo kultūru, vai ne? Jā. Šitos no tevis paņem šīs, cik tiešām. Es gan bieži apmeklēju kapus arī braucot, bet nebija tā aizdomās. Tirgus man vienmēr tāda prioritāte, un kapeņi arī tā ir parēdu. Skaisti. Tu teici no Skrīveriem esi. Jā. Jā. Kā Skrīveros bērnība? Ko bērni dara Skrīverot bērnībā? Tev jau bija tā, Skrīver tomēr neliels miestiņš, un pilsētas status ir Skrīveriem, vai ne? Jā. Vai, jā. Bet tad tev jau bija vēlme izrauties ārā, redzēt lielo Rīgu un tad lielo pasauli, vai ko? Kur sakņojās šis te ceļotāju gars? Skrīveros vispār ir ļoti daudz ko darīt. Mēs esam gan sportisti, handbolisti nāk no Skrīveriem. Es gan pati ne, bet skolē ir zinām par to. Un arī muzicēšanas iespējas. Un, kā jau minēju, arī šis projekts uz Turciju bija tieši caur Skrīveriem, mācoties Skrīveros. Tā kā bija prieks, ka mēs arī sadarbojamies, kaut ko organizējam un ir tādas iespējas. Mums bija apmaiņas studenti, kas pie mums vidusskolā mācījās. Bija arī brīvprātīgā darba turisti, kā teikt, kuri bija atbraukuši pastrādāt un praktizēties komunikācijās un, teiksim, vietējā turisma attīstībā. Tā kā bija tās iespējas, bet, protams, gribējās izrauties un
Bet ne vēl skrīveros, jāsaka godīgi. Tas projekts bija tāda viena lieta, tāda spontāna iespēja, ko es pieņēmu, bet man nebija tāds ceļotāja gars. Man nebija sajūta, ka es to varētu. Man tas likās tik dārgi. Jo arī tā Turcija notika tikai tāpēc, ka tas bija tāds daļēji apmaksāts projekts, bet vispār man bija iespējas, ka kurš tad to var, kurš vispār var ceļot? Es nebiju tāpēc arī neko meklējusi, pētījusi, es to pat neapsvēru kā iespēju. Man bija doma pēc vidusskolas doties studēt, to gan es zināju, ka būšu žurnāliste, un tur arī devos. Un tad Rīgā, laikam, sākās kaut kāds tāds neliels trakums prātā, tāds satricinājums, ka kaut kas ir jādara, kaut ko var darīt, un te ir tās iespējas, un te var ķert un izmantot. Un tad notika ideja par stopēšanas piedzīvojumu ar draudzeni. Jā, par šo es dzirdēju vienā intervijā, mēs tās atgriezīsimies, bet es atcerējos arī, tu teici par to, ka tu neredzēji to iespēju ceļot. Un, zini, kā man bija, es vispār esmu 80. gadu ražojums un bērns, un kādreiz man ārkārtīgi nepatika ziemas un augstums, nesapratu, kāpēc, un es vēl joprojām īsti nesapratu, ka es dzīvoju Spānijā un Meksikā. Bet visu laiku man šī sajūta bija, ka tā tad jābrauc kaut kur ir silts. Un es atceros skaidri, ka es mammai teicu, izaugšu liels, es nebūšu astronauts vai raktieris vai nezinu kas, es dzīvošu tur, kur ir silts. Un mamma toreiz teica, dēleņ, nav tāda vieta, tā nevar, tā nav, padomu laiku, kur tu aizbrauks. Es par tādām lietām nedomāju. Un vēlāk es šo te atcerējos, kad es dzīvoju Meksikā un aizsūtīju mammai īziņu. Mammu, es atradu to vietu, kur vienmēr silts. Cik forši. Vai ne? Tā kā tur jau ir iekšā, ka es vienmēr stāstu, ir jau kaut kāda zemapziņā tev tas dīglīts, kas tev tur baro un visu laiku saka, būs, kad tāds laiks būs saliksies viss, un tā es tur arī nokļuvu, kur tev arī notiens ģimenim. Tā jau nav tā vide nekas, bet tāpēc, ka varbūt ir grūti no turienes tieši izrauties un aizceļot. Tā nav jums lidostu tomēr. Bet Rīgā redz pareizies cilvēks saliekās, atkal kaut kas, un tad tu redzi, un tad viens no tiem lielajiem un pirmajiem, kas tev to pavēra, to gentes bija stopēšana, vai ne? Pilnīgi būs pasākums, patiesi, bija tu neesi nekad ceļojis, un tagad ar stopiem. Zin kā, stopēšana ir ļoti elementārs un primitīvs ceļošanas veids, ļoti lēts, ļoti ērts, bet te pašā laikā, arī varbūt nedroši, ja cilvēks neesi nekad ceļojis. Kā vispār to komunicēt, ko darīt, kur būt. Pastāst par to idejas aizmetni, kāpēc vispār ceļošana, varbūt jūs lasījāt kaut kur, kā jūs izdomājat kaut ko tādu, kāpēc vienkārši nepaņēmāt lēto lidmašīnu kaut kur aizlidot? Ārprāts, tas bija tik traki. Ja tagad atcerās, es pat nezinu, vai es vēlreiz to būtu atkārtosi, bet tur tik labi sakrita tie apstākļi, ka man ir prieks, ka tas notika, jo tas pavēra tiešām citu pavisam skatījumu uz apkārt notiekošo. Tas bija spontāni ļoti. Tas bija sākumā kā joks. Es pajautāju draudzenei. Mēs kopā veidojām dažādus sižetus, darbojāmies tādā studentu raidījumā. Un pavaicāju kādā vakarā, kad nebija ko darīt, davai aizšaujam uz Itāliju. Davai. Zini, naudiņas studentiem nav. Davai ar stopiem. Davai. Un kaut kā tas viss. Un mana tā draudzene pazīstama ar tādu, mēs viņai piekabinājām hashtagu Baiba saka jā. Jo viņa ir cilvēks, visam teiks jā. Un varbūt tas šajā situācijā arī nostrādāja, ka viņa nespēja atteikt. Varbūt viņa negribēja. Mēs tā arī vēl tagad tās smejamies, vai mēs tiešām to gribējām, jo varbūt bija tā, ka tas joks pārvērtās tādā kā spēlē, kura tad tagad atteiksies. Vai ne? Jo negribi būt tas, kurš nav gatavs piedzīvojumam. Un mēs tā abas, jā, nepārliecinoši, kamēr jau bija jākrāmē soma un jābrauc. Forši. Bet patiesībā mums nebija plāna. Tā bija tā problēma. Mēs bijām izdomājušas, braucam pēc nedēļas, mums bija nedēļa laika, mēs pa to nedēļu bijām tikai salikušas somas, patiesībā ar daudz kleitām,
Teisi, nu par ko mēs tur sapņojām? Itālija. Šeit es gribēju piebilst, ka tā bija ziema, vai ne? Jā, tas bija sniegots novembris. Un bija tikai aptuveni salikts tas maršruts, lielākās pilsētas, kur tad varētu būt tie pieturas punkti, no kurienes uz kurieni, kur ir tie lielceļi, pa kuriem labāk braukt. Tas bija vienīgais. Un mums bija līdzi telts. Telti. Mums nebija naktsmāja. Mums nebija izdomāts, kurā dienā, cik tālu tikt. Tas viss bija tiešām ļoti tā ejam un daram. Es patās ieliku Instagram ar vienu pa saviem podcastu izgriezumiem par to, vai ceļotāji, vai mēs dabūjām pa pakaļ. Cik bieži un kādā skatījumā mēs dabūjām, kur ir tas. Bez pieredzes tu brauc ņem ziemā līdzi kleitu un telti. Un tā telts, protams, nebija tā profesionāli regulēts. Bet, caur to jau mēs mācāmies. Tas jau nebija tā, ka tu atraujies pa pakaļ un viss slikti, bet vienkārši caur tām mācībām, vai ne? Jā. Pieredzi jau skaisti. Bet galamērķis jau bija nosprausts, vai ne? Jūs gribējāt uz Romu, pareizi atceros. Jā, galamērķis bija Roma. Abas bijām sapņojušas, gribējušas. Un tad, devāmies. Roma redzējāt. Paskaidrots priekš stāstam. Ko lūdzu? Paskaidrot stāstam uz priekšu, Romu jūs redzējāt? Jā, redzējām, bet būtu gribējies redzēt vairāk. Beigās tas bija vairāk stāsts par tiešām to ceļu un par piedzīvojumu, nevis Romas apskati vai vispār apskati kā tādu. Vairāk tas bija tiešām cilvēki, traks piedzīvojumi. Jā, mašīnas, daži autobusi, daži policijas busiņi. Viss kaut kas. Bet... Tu atceries, cik jums bija mašīnas līdz Romai atpakaļ? Gan jau kas skaitīja. Jā, apmēram 55. Mēs vienkārši veidojām nelielu filmiņu, tāpēc es tā atceros. Jā. Mēs tur skaitījām transporta līdzekļus, un tad bija ap tiem 50. Jā, man arī, es pirms gadiem arī ceļoju no Rīgas līdz Pirenejiem un atpakaļ. Mēs izbraucām tādu loku. Un mums kopā turp šurpu atpakaļ bija 62. Jā, un tas arī bija tā, ka, fantastisks ceļojums, riktīgi skaists un arī labs, bet mēs braucām, tas bija augusts, man liekas. Jā, ne septembris nemo. Tā kā skaisti, bet ciemā ir cits pieredzi. Mēs divatā, jā, ar vienu meiteni braucām gadus atpakaļ jau. Kā skaista pieredze, ļoti jauka, bet mums vismaz bija pieredze pirms tam jau kaut ko darīt un ceļojot bijām, es nedomāju, bez pieredzes, divas meičas. Zini, ir tā robeža, man liekas, starp risku un avantūru. Jūs to izvērtējāt, kurā brīdī tas tomēr bija risks, avantūra arī varbūt no vecāku puses, jo cik ļoti uztraucās un cik redzēja, ko jūs un saprata, cik īstenībā jūs darat un ko jūs darat, vai kādā brīdī jutāties varbūt tās apdraudēts arī uz ceļojuma laikā? Jā, mums, ja sākumā tas bija kā joks un cik tas būs jautri, cik tas būs forši, jo tuvāk tā diena nāca, jo bailīgākas par to mēs kļuvām. Un tad, mēs, protams, ņēmām padomus no vecākiem, no tuviniekiem, mēs paņēmām līdzi asaru gāzes baloniņus un nažus, un kaut kas bija kabatā. Bet kaut kā mēs gājām ar tādu atvērtu prātu, ka viss taču būs kārtībā. Un laikam nostrādāja tas iesācēja veiksmes tāds moments, ka mums viss arī bija beigās kārtībā. Mēs par to gan katru vakaru dokumentējām, sūtījām gan vecākiem, radiniekiem, izlikām Facebookā tādu nelielu ierakstiņu, ka mēs cik tālu esam tikušas, kā mums tajā dienā ir gājis. Un tad mums arī daudzi cilvēki rakstīja, atbalstīja, pat piedāvāja savu radinieku paziņu mājas, tur Itālijā, vēl kaut kādus piedāvājumus, piedāvāja savu arī pieredzi, tie, kas bija stopējuši, padalījās kā ko labāk, un cilvēki sekoja līdzi. Bet, protams, tas uztraukums parādījās, un mēs kaut kādus sev arī noteikumus izvirzījām, teiksim, ja mēs iemiegam transporta līdzeklī, mēs nedrīkstam, mums jāmēģina reizē neiemikt. Vienai ir jāpaliek nomodā. Vai, teiksim, nekāpt mašīnās, kur ir vairāk par 2 vīriešiem. Un cik ļoti jums izdevās pieturēties šiem noteikumiem?
Un mums neizdevās, godīgi sekot, jo, piemēram, tā pati iemikšana, mēs bijām tik pārgurušas, ka mēs abas iemigām, un tur varēja dažādi beigties patiesībā tās situācijas kravas furgonos un tā tālāk, un arī tā nekāpšana pie vairāk par 2 vīriešiem. Mēs iekāpām policijas busiņā ar 9 vīriešiem. Labi, tā ir policija. It kā policija, bet nu tādi diezgan draiski tie jaunieši. Bet, likums ir likums. Un bija interesanti, bet nu atkal viss bija kārtībā. Vai ne? Nu skaisti, bet... Tādām dažām liencēm pa lielam viss bija labi. Jā, pēc tam esi vēl kādreiz ceļojusi ar stopiem? Ar stopiem es vēl pēc tam diezgan paceļoju. Īsi pēc Itālijas piedzīvojuma es sāku studēt Portugālē Erasmus projektā uz pusgadu. Un tad tur man arī sanāca daudz pastopēt gan pa Portugāli, gan Spānijā, gan Francijā. Es aizlidoju, meklēju lētas aviobiļetes, aizlidoju uz galamērķi, nedaudz apkārt pastopēju. Bija gan vienai, gan ar draugiem, Erasmus draugiem sanāca pastupēt, ievilku šajā patiesībā vairākus cilvēkus, kuri nekad to nebija arī darījuši. Un es teicu, ja es varēju uz Itāliju, nu jūs arī mazu gabaliņu variet pastupēt, un tad mums tur arī bija piedzīvojumi. Ļoti jauki. Bet kāda tev ir tā pieredzes kopējais skatījums uz to, nu ko tu paņem līdzi no šīs stopēšanas pieredzes savos ceļojumos? Kas tā ir drosme vai uzticēšanās cilvēkiem? Kas tas ir? Jā, kā tu minēji, ļoti precīzi tā ir tāda sev pierādīšana, ka es to varu, jo es patiesībā biju tāds diezgan bailīgs cilvēks, un tā bija tāda liela uzdrīkstēšanās un pamēģināšana, un tad, kad tas sanāca, tad bija tāds, es noticu sev, ja es varu to, es varu vēl, es taču varu arī nolikt šo eksāmenu, tas tā kā daudzas problēmas Latvijā šķita mazsvarīgas uz tā visa fona, ko mēs bijām piedzīvojušas tur un uzdrīkstējušās. Līdz ar to tas atvēra tādu pavisam citu domāšanu, ka ko te baidīties kaut ko pajautāt svešiniekam uz ielas Latvijā. Kas tur tāds, ja tu tikko izgāji cauri tādām ugunskristībām? Jā, šo es arī atceros ļoti labi, man liekas, sākumā ir tik grūti pieiet un cilvēkam klāt un paprasīt, vai nevarat jūs man aizvest tur un tur un tur. Bet tad saprot, tas ir tikai jautājums. Tu var saņemt jā vai nē. Tik vienkārši. Un tas pats arī dzīvē, vai ne? Viens jautājums atbildi jā, nē, pozitīvi vai negatīvi. Viss, ko tu saņem. Un ar to arī ir. Tā ir tā ikdiena, gan komunikācija mūsu ikdienā, darbā, mājās, dzīvē, ceļojot. Šī ir tā pieredze, ko, man liekas, ļoti labi no šīs stopēšanas var paņemt. Un tā, ka atkal vēl tev ir atbildība par saviem lēmumiem. Vai ne? Tas, cik ļoti tev pašam ir jāpieņem lēmums kaut ko darīt, iet, ir kaut kādas grūtības pārvarēt to, vai ne, un sadzīvot ar to. Apstākļi ir draņķīgi, bet jāiet tikai tālāk, gribi negrib. Man liekas, stopēšana tiešām ir katram jāpamēģina, vairāk vai mazāk, bet tiešām šī ir pieredze, kas ir jāizbauda katram tādam ceļotājam. Jā, tas to grūti izstāstīt kādam, kas to nav darījis. Tas ir tiešām caur paša prizmu jāizlaiž. Un patiesībā cik forši, ka arī tu ne tikai uzdrošinies prasīt, bet tu kaut kā ieraugi, ka cilvēki ir gatavi arī tev nākt klāt. Tu esi laikam atvērtāks. Viņi skatās, tu esi ceļotājs ar to lielo mugursomu, un tev tiešām nāk klāt un piedāvā palīdzēt, un iespējams, ka ikdienā tā darbos norobežojoties, ikdienā kaut kur skrienot, mēs nemaz nelaižam tos cilvēkus mēģināt mūs uzrunāt. Bet ceļojumos... Mēs ieliekam sevi rāmītī tomēr. Mums ir pienākumi, uzdevumi, pārējais atbildība. Šeit mums nav. Mēs esam viens mērķis, viens uzdevums tikai. Mums ir dabūt mašīnu, aizbraukt līdz nākošam galamērķim. Tas ir viens, kas ir svarīgs. Un līdz ar to mums visa enerģija, viss mūsu pozitīvās domas ir tikai tur. Un to jau cilvēki nolas ar mašīnu braucot patiem 100 km ātrumu garām, 100 km stundā. Viņi noskanē, viņi redz, kādu enerģiju jūs stāvat. Ja tu tur vienkārši sēdēsi, braudās stūrī, tur tā būs viena enerģija, vai stāvēs apelsīnu lauku malā un žonglēs apelsīnus, pilnīgi savādāk tev cilvēki redzēs.
Jā, mēs piesaistam tas cilvēks, vai ne? Un tie bija Varbūt tie ne Spānijā un Itālijā, man liekas, kur ir diezgan grūti stopēt īstenībā. Jā, tiešām Itālijā mēs to izjutām. Līdz Itālijai bija ļoti ātrs tas ceļš, bet Itālijā līdz Romai, tur paņēma vēl tikpat laiku. Tas pats stāsts līdzīgi arī tik līdz iebraucām Itālijā, un Spānijā bija pavisam traki, grūti. Bet, tāpat uz priekšu jau ar to nepārdzīvojam. Skaists piedzīvojums tev šis te ļoti labi. Klausies, tu pieminēji arī Portugāli. Pārprāts Portugāli no Eiropas valstīm. Es pateikšu, viena no manām mīļākajām valstīm, kur es bijis. Tā ir dabas, man liekas, ar cilvēku arī vienkāršības, sirsnības, man liekas, brīžiem pat nenovērtēt valsts ceļojumu. Kā tu to sajūti? Es to tieši tā arī sajūtu sākotnēji, kad man bija jāizvēlas Erasmus galamērķis. Man pirmā vieta bija Itālija, tā kā prioritātes nostādītas Itālija, tad bija Spānija un tikai trešā, labi, nav ko likt, ielikšu Portugāli. Un kā es tur nonācu, jo pirmā un otrā prioritāte universitātes pieprasīja valodu. Viņu valodu, itāļu vai spāņu, kuras nebija. Bet nebija arī portugāļu. Tomēr šī augstskola Porto universitāte kaut kā mani uzņēma. Bet izrādījās, ka tur tomēr tās studijas ir portugāļu valodā. Wow. Bet tomēr jaukākais bija tas, ka vismaz es biju tur nonākusi. Biju tikusi vismaz savā trešajā prioritātē, un ko es sapratu tur dzīvojot, ka tā ir neaprakstāmi skaista vieta. Un tā ir vienkārši, es pat nespēju izstāstīt tā sajūta, esot pie okeāna pirmo reizi. Tā bija uzreiz tik maģiska, ka man šitais negribu braukt prom pat no šīs vietas. Un piedzīvojumi tikai sekoja, gan surfošanas izmēģināšana, dažādu dabas parku apbraukāšana, tie cilvēki, ko es tur iepazinu, pārsvarā gan tie bija citautieši, jo tā komunikācija ar vietējiem bija tāda citādāka, jo pārsvarā Erasmus studenti turās kopā un tad ir vietējo variņi. Bet man pietika arī ar to, jo šobrīd ir paziņas gan Meksikā, gan Šveicē, Turcijā un visur ir mani kursa biedri un studiju biedri un dzīvokļa biedri, tā kā varu tikai braukāt ciemos un viņi brauc pie manis un tā ir tāda nenovērtējama saikne, kas ir radusies, manuprāt, kas tiks uzturēta visa mūža garumā. Tieši tā, arī, man liekas, tur pieminēja, man liekas, daudz cilvēku prasa, ko sākt, kā sākt ceļot. Man liekas, tieši Erasmus ir viena no tām ērtākajiem, foršākajiem veidiem, kā sākt ceļot. Tev iedod to drošību, uzreiz tev iedod cilvēkus no visas pasaules, principā tev pasauli atsūt jau pie tevis, kur tev ir kontaktiņi cilvēki vietēji un viss, un plus tev vēl vietējo vidi iepazīst. Man liekas, fantastisks veids, kā to darīt. Jā, un ir dažādas arī jauniešiem vietnes, kam var sekot līdzi Facebook grupas ar Erasmus projektiem, kur atliek tikai lekt iekšā uz nedēļu, 2, pēc tam tie var būt mēneši vai gads 2. Tā ir ļoti feina iespēja. Bet klausies, ārpus Eiropas tu pagaidām vēl neesi bijusi, saprotu. Kur tālāk? Tālu ļoti nē. Bet tu toties esi Eiropas speciālists, tāda kārtīgi. Ja es skatos, tev palasīju tavs profilu Instagramā, un tev bija tik daudz labi forši padomu par Eiropas galamērķiem, kur Eiropā darīt, ko darīt, kā darīt, kāpēc darīt. Rītīgi skaisti. Tas ir tas, kā tu mēģini savu to personību tomēr veidot par šo. Es negribu teikt to influenceris vārdu, vai ne, bet, man liekas, tādā veidā apmēram tas ir, vai ne, tu mēģini dot padomus cilvēkiem par šiem te galamērķiem, kurus tu apmeklē un iepazīsti. Jā, man patīk dalīties, tas jau bijis no skolas laikiem jau sākotnēji aprakstot kaut vai klases ekskursiju vietējā avīzītē. Jā. Tas vienmēr ir bijis, ka man ir jāpadalās, ko es tur redzēju, kā es darīju, un man patīk padalīties ar praktiskām lietām, jo man pašai vienmēr interesē. Es redzu skaistu bildīti, bet kā tu tur tiki, kā tu brauci, cik tas viss izmaksāja, un tāpēc es padalos ar citiem šajās lietās. Protams, tie ir tādi, arī to informāciju var pats atrast, protams, bet, manuprāt, daudzi
šajā modernajā laikmetā ir pārāk aizņemti, lai tā iedziļinātos un, ja uzliek visos paplātes, kāpēc gan nepaņemt? Tā gan, vai ne? Man liekas, tas jau svarīgākais par to dalīšanu ir svarīgi. Es vienmēr esmu stāstījis to, redz, mēs no ceļojuma bildes, kur mēs liekam, viss ir Instagramā, ceļojuma vidi, kur iet YouTube, bet tāds īsts ceļojuma maršruts, kaut kur izpaliek. Un tad ir svarīgi šie cilvēki, tu esi pārējie, kas ceļo vai ne. Svarīgi tie cilvēki ir iepazinuši to vidi. Viņi zina, ir tur pabijuši, viņi sapratuši, kā tās lietas notiekās, ko labāk apmeklēt, varbūt kaut kādas nezināmās vietiņas, un tad es forši, ka var kaut ko pateikt vairāk, nevis vienkārši iegūglējot un pirmās 10 lapas, kas izlec, un tad attais vēl 20 logus, un tad pazūd tajā visā tulkojumā, nesaproti, un visiem ir viens un tas pats. Man liekas, tik skaisti, ka to pasauli var paplašināt, un ka ir šie cilvēki kā to arī, kas cilvēkiem dod šos te padomus, vai ne? Tas mums to pasauli paplašina. Tik svarīgi tas ir. To vispār pārdzīvoju vienmēr. Un man ir liels prieks arī, ka sanāk, protams, es neesmu ļoti tālu bijusi, un tie nav varbūt pēdējos gadus, es arī nemetos tik trakos piedzīvojumos, kā, piemēram, stopēšana. Bet man ir prieks, ka sanāk cilvēkus iedvesmot un ka man uzraksta, teiksim, paldies, ka tu padalījies, kā Islandē izbraukt ar ne savu transportu, un tagad es esmu gatava viena uz turieni braukt, kad es saņemu šādu ziņu, ka kāds baidījās, bet sekojot manam stāstam, viņš tagad dosies piepildīt savu sapni un dosies uz Islandi viens, ja jau nav tā ceļabiedra. Un tad ir tiešām tāda sajūta, kaut ko daru pareizi, laikam jāturpina. Tieši tā, mēs ceļotājiem nevaram būt egoisti. Nedrīkst, tas ar likumu ir vispār jāizliek, man liekas. Mums ir jādalās un jāstāst un jārāda šis te vietas un ieteikumi, kur un ko un kāpēc. Un ja cilvēki tu var iedvesmot, redz tādu doties, fantastiski. Un tas ir tik skaisti, ceļošana ir skaistākā izglītība, kādu jebkurš var iegūt. Un kā to iegūt labāk? Es uzskatu, ka skaistākais veids ir, ja tu viens pats ar saviem pārdzīvojumiem, saviem izaicinājumiem, saviem feiliem, ar savu dabūšanu pa pakaļ, ar visu to izdzīvot to ceļojumu. Bet tad, ja tev ir kāds, kas vēl iedod papildus padomiņas, lai droši to var aizbraukt, lai skaisti kaut ko ieraudzīt, lai atrod kaut ko jaunu, lai uzticies šai te videi un jūties nedaudz droši un apčabināts, tomēr ir forši, ka tā var atrast šāds cilvēks kā tu. Jā. Bet paldies tev par to, paldies. Bet tev pašai, kā tad interesantākais galamērķis, kur tu esi bijusi, kas tas ir? Islanda šobrīd? Islanda būtu pēc dabas skatiem noteikti tāds, kas visvairāk pārsteidza ūdenskritumi un tā varenība dabas. Bet ļoti patika arī Marokas, Marakešas saukos klīst un cilvēki un tā burzma, tas bija tāds arī feins piedzīvojums. Tur mazāk skatu, bet vairāk tā tieši kultūra un būtība tur uz vietas. Cilvēki. Bet kas tev tā jāizvēlās? Kas tev svarīgāks? Tomēr pēc kā tu parasti brauc, tā ir kultūra un šīs te tradīcijas vai daba? Ja tā vairāk, man ļoti abi patīk un kaut kā to kombinēt un apvienot, bet ja vairāk, tad tomēr daba. Jo daba ir tā, kas man liek pat sajustos mazos laimes brīžus, pēc kā mēs patiesībā dzenamies, kad man ir tādas trīsas bijušas un nobirusi asariņa. Tas ir tie ir daži tādi momenti bijuši. Viens no tādiem bija Madeirā, kad es sapratu, es daru to, kas mani dara laimīgu. Es ieraugu tos dabas skatus, braucot nelielā laiviņā, apkārt klintīm. Man ir tik ļoti tāda laimes un piepildījuma sajūta, ka nobirst tā asariņa. Nevienam neredzot un nevienam nesakot, bet tā esot pati ar sevi. Un tad tāpēc jāsaka, ka vairāk tomēr daba. Es tev sajūtu. Es atklāšu tev arī tagad vienu noslēpumu, kā es noraudājos pēdējo reizi. Nē, es nevienam, man liekas, publiski stāstījis. Jā, tas bija... Daudz jau zina, ka man tā tuvākā vieta pasaulē tā ir Meksika. Viņš es dzīvoju daudz un arī šobrīd vedu cilvēkus.
Un pēc Covid bija tas laiks, kad tomēr nekas nenotika, un es arī nebiju, un pirms tam es kādu laiciņu vēl nebiju tur to gadu, un tad bija tāds, es biju noilgojies krietnu laiku, aizbraucu uz Meksiku, un mēs aizbraucām uz vienu maz ciematiņu. No rīta es pamostos, nogāju lejā tādu viesnīcu, maz mājīgi, forša viesnīca, skaists skatu lejā uz visu ielēju tālumā, ciematiņš, baznīca skaisti liela, ļoti fantastisks skats. Es sēžu pie brokastu galda, fonā televizors aizmugurē, un, protams, Meksikā skan vietējā meksikāņu mūzika. Tāda jastrā forša meksikāņu ļoti tipiski. Sēda brokastus, un es klausos to mūziku ārā, gaļi dziedāja, baznīca zvanīja, un es jūtu, kā man aiziet asars, ka es raudāju. Pat tā, cik ļoti man ietrūk šī te vide. Un tā visa, kā tas viss ir kopā. Nevis vienkārši atsevišķi tā mūzika, bet viss tas kompotiņš kopā, kas tur attīvs. Tā bija, tāpēc man ļoti svarīgi ir atkal daba, protams, kā tu teici, ļoti svarīgi, bet man ir šī te kulturālā vide, kas dod. Tāpēc arī, ja par ēdieniem man prasa, kurš ir garšīgākais ēdiens, ko es esmu apēdis, man ēdienam ir sajūts līdz, kur es viņu ēdu, ar ko es ēdu, kāda tā pasaule apkārt ir bijis. Man atkal tas ir tik svarīgi. Tas ir ļoti skaisti, un jo vairāk tu stāsti, jo vairāk es gribu aizceļot uz Meksiku. Tu zini, kuram jāprasa, bez manis nebrauc, zvani, raksti, uzreiz tev pastāstīšu tādas lietas, kā tev patīk. Es tagad sapratu, tātad tev vajag dabiņu, mēs tev iedošu dabu. Tādas lietas. Es gan gaidu arī. Vienmēr es domāju, jābūt kaut kādai motivācijai tik tālu aizbraukt, un man ir Erasmus iepazīta draudzene, kas ir no Meksikas. Jā. Un viņa šajā Erasmus laikā sagāja kopā ar vēl vienu mūsu draugu, kas ir no Šveices. Un viņi jau 5 gadus ir kopā, un es gaidu, kad tad būs viņu kāzas. Jo noteikti kāzas būs Meksikā. Un tas būtu ļoti labs iemesls beidzot aizdoties un tad palikt tur arī ilgāk un apceļot šo skaisto zemi. Un es gaidu. Es gaidu. Fantastiski. Tad, gaidām atliec. Tas ir skaisti, Meksika tev patiks. Tev Latīņamerika, protams, tā ir viss cita pasaule. Tas ir kosmos, tas ir salīdzinoši ar Eiropu. Tā ir cita vide, kultūra, tradīcijas, valoda un visu, bet tā ir tā, kas man visvairāk uzrunā, par ko es pats esmu visvairāk arī malies cauri, un vienmēr prieks braukt. Bet klausies, to arī gribētu, lai tev ceļošana ir kā pamatdarbs. Es saprotu, īstenībā, tev, man liekas, to arī strādā šobrīd ceļojuma aģentūrā, vai ne? Bet tā, ka ilgtermiņā, es domāju, tāds 100%, ka tu varētu strādāt un ceļot 100% visu laiku. Es kādreiz gribētu pamēģināt uz kaut kādu laika posmu, uz gadu, 2, 3, bet tā, ka visu mūžu laikam es nevarētu. Jo, daudz kas atkarīgs arī no ģimenes. Man tomēr ir diezgan tuvas attiecības un svētku svinēšana un viss pārējais, un es gribu būt arī šeit. Bet es gribētu noteikti pamēģināt kaut kur dzīvot uz ilgāku laiku vienā vietā. Nevis tā skriet apkārt, bet tiešām pabūt ilgāk. Un iejusties kaut kā savējā, savā ziņā. Tas būtu pavisam cits skatījums, manuprāt. Tā ir, protams, es jau vienmēr mēs runājam arī, cik katras valsts ir apceļojis un kurās ir būts, un tad ir tie sarakstiņi ar visām pasaules valstīm apceļotām. Man atkal nekad nav interesējis šis saraksts. Man nav svarīgi skaits. Man ir svarīgi, cik es daudz pazīstu un jūtu šo te kultūru un vidi, kurā es esmu. Tāpēc esmu gatavs braukt atkal uz vietām, ja es viņās pamanīšu kaut ko, ko tā kultūra man dod, ko man vide dod. Es negribu aizbraukt tur uz 24 stundām un ķeksīt ievilkt, ka es tur esmu bijis. Es gribu tiešām, kā tu teici, padzīvot, sajust to vidi, lai es viņu sasūcos visu un izbaudu. Tas ir tas, kas man ir svarīgi tajās valstīs. Bet kā tu sākotnēji izvēlējies Meksiku? Kā tev vispār, kas tur vilka? Vilka senās kultūras. Kādreiz bija ļoti aizrāvies, es vēl projām aizrāvies senajām kultūrām, un kādreiz tie bija visi pasaules vecās, sākot no eģiptiešiem, šumēriem un persiešiem un
viss kaut kas tur vēl, un tad, protams, Azteki, Inki, Maija un vispārējais. Un tā Meksika pie manis arī lēnām jau nācis, jau jūtu, ka viņa būs, tagad atnāks, un tad vienā brīdī sapratu, ir jābrauc vienvirzienu biļeti uz Meksiku un aizbrauc. Un tad jau tās kultūras atkal nošķīrās, agrāk man Maija Aztekas bija vienā katliņā iekšā, tur neko nešķīru, kas un kas. Bet tagad, jā, Maija ir tā mana vājība, ko es tiešām mācos, studēju, analizēju, baudu, dzīvoju ar viņiem kopā un daudz tikt viņiem pastāstīt, kas man tiešām, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc es esmu Meksikā tik daudz atpakaļ. Jo vēl joprojām ir tik daudz Maija Meksikā dzīvi, kur viņi nav izmiruši un pazuduši, un kultūra dzīve un tradīcija dzīves, valodas dzīves. Un tā ir tā mana mazā vājībiņa, kas man tur ar to pasauli vēl joprojām. Jā, skaisti. Aizbraukt, sajūtīs, redzēs. Tas Par to tad mēs uztaisīsim vēl vienu atsevišķu sarunu. Kā tad tev patika Meksika? Jā. Vai ne? Vēl jautājums arī interesants parasti, ko man patīk uzdot, vai saprast, kā mēs cilvēki ceļojam. Tev ir kādas budžeta prioritātes? Kā tu izvēlies ceļot? Jo, teiksim arī, var jau ceļot luksusiņā, protams. Un tad tev visam tev uz labiem Michelin restorāniem, labas viesnīciņas un labas tūrītes, viss kārtībā, vai arī izvēlamies jau kaut kāds prioritāts, varbūt labākā vietā palikt, bet tad atkal ēdam street foodiņu, vai atkal otrādi, jā, labākos restorānos ēdam, un tā, tu man domu saprati. Tev ir kādas prioritātes šeit, vai tomēr? Nē. Jā, patiesībā es ļoti plānoju budžetu, un patiesībā Itālija, šis sopēšanas piedzīvojums bija tas, kas man iemācīja, ka ir jāplāno. Jo tā braukšana bez plāna bija rezultējusies dažādās nepatikšanās. Un tad tagad man patīk ļoti plānot, un ir gari faili par to, kur, kā, ko darīt. Un arī par šīm te izmaksām. Nevis ķert un grābt pirmo, kas nāk, bet tomēr papētīt, kas būs labāks šajā, teiksim, viesnīcā, kas tajā, bieži palieku dzīvoklīšos, un man ir prioritāte patiesībā daudz ko redzēt, kaut kur pabraukt nostāk, redzēt vietas, lietas, arī muzejus citreiz, atkarīgs no mana travel buddy, kā saka, tas plāniņš atkarīgs, bet tā vieta, kur palikt, nav tik svarīga. Galvenais, lai ir ērti, jo parasti ir tā, ka es visu dienu esmu kaut kur prom un tikai tā vieta ir pārgulēšanai. Līdz ar to tur baigās ekstras es nemeklēju, lai ir pieklājīgi un ir labi, dar dzīvoklīts, ir hosteļos palikts, viss atkarīgs no tā galamērķa un budžeta un kur tad es braukšu. Tā kā tas galvenais būtu apskatīt to, kas apskatāms, pabūt ārpus. Tu minēji tātad par dzīvoklīti arī. Tas vairāk Airbnb tu biji domājis vai couchsurfings? Airbnb, bet ir couchsurfinga laiki arī piedzīvoti. Tas nesa arī ļoti feinas. Uz Itāliju ceļojot, stopējot? Arī pa ceļam, jā, mēs sapratām, ka ir jāmeklē, ka tā telts nederēs. Jā, un arī, teiksim, Erasmus laikā ceļojot Spānijā, Francijā, Gibraltārā, tur ir pabūts couchsurfingā. Uz dīvāniem ir pabūts, jā, ļoti feini saimnieki satikti un kontakti. Man liekas, tik skaists veids, kā arī ceļot, kārtīgi reiz iepazīt šo te vidi un kultūru vietējos kaut galā. Tie kas tev parāda to pasauli. Es nezinu, kāpēc daudziem cilvēkiem ir kaut kāds stereotipu aizspriedumi pret couchsurfing. Ir arī Hospitality Club un citas platformas, vai ne? Mēs tikai ģeneralizējam šobrīd. Bet man liekas, tik skaisti, kas var patiesāk un īstāk parādīt kultūru un šo vidi kā vietējais. Jā, tieši tā. Un es arī biju šajā platformā reģistrējoties, es nebiju norādījusi, ka es pieņemu viesus. Bet reiz man uzrakstīja, kad es jau biju Latvijā pēc Erasmusa, man uzrakstīja kāds puisis, ka viņš redz, ka es tā kā nepieņemu viesus, bet viņš redz arī to, ka es dzīvoju Skrīveros, mazā pilsētiņā Latvijā, un viņš tā kā veicā, varbūt tu tomēr izņēmumu pieņemtu,
Un mani varētu uzņemt, jo es ļoti labprāt padzīvotu nedaudz Skrīveros, šajā vietā, kas nav turisma ceļvežos. Un es toreiz domāju, nu labi, jauna avantūra, pieņemšu šo ceļotāju. Un tā man ir arī Roberto atbrauca no Meksikas, un man ir ļoti labs draugs viņš palicis. Un viņš sapazinās netālu no Skrīveriem Jēkabpilī ar meiteni. Viņš ir kopā attāluma attiecības, viens pie otra braukā, un viņam Latvija ļoti mīļa. Un tas bija, starp citu, tāds interesants veids arī, kā iepazīt savu dzimto pusi caur cita acīm. Jo tas bija tik neparasti, viņš iet pa ielu, un viņš ierauga stārķi ligzdā, un viņš brīnās, viņš fotografē no visām pusēm. Viņam tas ir kaut kas neredzēts, mums tā ir ikdiena. Un mēs arī pēkšņi uz to stārķi tā sākam citādāk skatīties un pētīt, ka, redz kā cilvēkiem citās pasaules valstīs viņiem tā nav. Vai kūlas dedzināšana. Tieši tā. Tās ir tās īpatnības, ko mēs palaidām garām, tāpēc, ka mēs viņus pieņēmuši par pašsaprotamām. Kādreiz vajag izkāpt no ārā, no tiem rāmīšiem, un paskatīties apkārt, pacelt galvu augšā. Kaut reiz staigājot pa to pašu Vecrīgu kādreiz, pasies augšā. Cik mēs augšā skatāmies, bieži turisti to vien dara, kas skatās uz tornīšiem augšā, vai ne? Jā. Ir daudz tādu variantu, tādas vietas. Tiešām tādos mazos Skrīveros tu arī atrodi par ko brīnīties. Es vadīšos, es neesmu bijis Skrīveros. Ko tu tur redzēsi? Man no malas tāds likās, tāds atbraucis no lielās zemes Meksikas. Ko tajos Skrīveros, bet tomēr var atrast un ir interesanti. Es aizbraukšu noteikti. Būšu nākošais Latvijas aizbraukšu uz Skrīveriem. Super, varu izvest nelielā ekskursijā. Sarunāts noteikti. Jā. Klausies, lēnām savilksim galus kopā. Un tad uz beigām man ir pāris nobeiguma jautājumi tev arī sagatavoti. Laižam? Laižam gaisā. Viens no tiem jautājumiem, ko es gribu uzdot, ir par to, ceļojam mēs dažādi un cilvēki mēs esam dažādi, bet tomēr, ko tu novērtē citos ceļotājos visvairāk? Kas ir šī īpašība, ko tu redzi kā vienu no visvērtīgākajiem? Visvērtīgākā īpašība, manuprāt, ir empātija. Tas ir man ļoti svarīga maniem līdzbraucējiem, lai piemīt šī īpašība kopā ceļojot, lai viņš saprot gan mani, gan kultūru, kurā atrodas, un ir prieks redzēt, ka cilvēks iejūtas otra ādā un saprot, kā tas ir, un novērtē darbu, ko cilvēki dara, nevis, teiksim, pasmējās vai pilnīgi, šokējas pārāk un nesaprot un nevēlas saprast. Man liekas, ir ļoti vērtīgi, ja tu tiešām iejūties otrādā un esi tāds pieņemošs, saprotošs. Jā. Vienkāršos vārdos tas arī saucās cieņa. Pret kuru cilvēku, pret kuru kultūru, sevišķi mēs apmeklējam šādas vietas, kas varbūt tās ļoti pat atšķirās no mūsu pieņemtās vidas, kur mēs esam dzīvojuši un auguši. Kultūras mēs būtu ļoti, ļoti, ļoti atšķirīgas, un šādos gadījumos tas ir tik svarīgi. Ļoti labi pateicu. Paldies tev par to. Nākošais, kas ir, tev ir kāds savs moto vai teiciens, kas tevi iedvesmo? Tas arī ir radies savā ziņā pēc Itālijas brauciena. Un tādā vienā tūmā to varētu teikt tā, tev ir jāzina, uz kurieni tu brauc un kāpēc. Tev ir tiešām, tas ir vairāk par to izpētīšanu, gan vietas, gan cilvēku, kas tevi sagaida, ko tu darīsi, tā, lai tu nepalaid garām svarīgo un lai tev nenākas arī ļoti šokēties. Pāris vārdos, cilvēki lūdzu veiciet mājas darbu pirms doties ceļojumā. Tā, super, arī paldies. Un nākamais ir jautājums, ko man izdod, ko tev uzdod iepriekšējais viesis, un iepriekšējais viesis ļoti konkrēti, ļoti labs jautājums par to. Kāpēc ņemties un kāpēc vienkārši neizvēlēties rutīnu? Bet kāpēc nē?
es nevaru iedomāties savu dzīvi rutīnā, un bez šīs ņemšanās tas ir mans dzinulis, kas dzen uz priekšu. Man patīk tā rosība, man patīk tas, ka mana ģimene citreiz pat nezina, kur es esmu un ko es daru. Viņiem es esmu tas rosīgais putniņš, un man patīk tādam būt. Man tiešām es to izbaudu, un tas ir to vērts, un manuprāt, ja sāk, tad ir grūti neturpināt. Tā kā tie, kas baidās un nav sākuši, jums atliek pamēģināt, un jūs sapratīsiet, kāpēc ņemties. Un pievienojieties mūsu klubiņam. Droši. Superīgi, liels paldies tev, paldies. Un galvenais un pēdējais, tu esi sagatavojis jautājumu nākošajam viesim. Es vēl nevaru pateikt, kurš tas būs, to es neteikšu, slēp pārsteigums. Bet tev ir jautājumi? Jā, es esmu sagatavojis, un tas būtu, kurš galamērķis ir tevī atstājis neizdzēšamas pēdas tavā dvēselē, un kāpēc? Iespējams, ka tas tiks atšķitināts jau jūsu sarunas laikā, bet, tā. Nē, tas nozīmē, es tos jautājumus arī neuzdošu tādus, lai šķitinātu. Es stāšu uz saldējienā beigās. Ja pats nepastāstīs. Bet ja tev pašai jāatbild uz šo jautājumu. Es minēšu tagad analizējot un izrunājot jau stundiņu ar tevi, tad vai tā ir Portugāla? Jā, es gribētu teikt Portugāli. Tā vienmēr man būs mīļa atmiņā, un tas daudz ko mainīja, un man ir tiešām vienmēr liels prieks atgriezties un tuvoties. Arī esot Madeirā, kas ir Portugāles sala, man kaut kā bija tā sajūta, ka atkal esmu tur savā ziņā otrajās mājās. Un arī šovasar mēs plānojam ar ģimeni braukt uz Portugāli, un man ir tiešām tāda sajūta, ka es vestu pa savu pagalmu viņus ekskursijā. Gatavojoties, jau ir tāda sajūta, jo es zinu jau, kur braukt, ko viņiem noteikti vajag apskatīt, un tas plāniņš jau ir salikts jau pusgadu iepriekš, un es vienkārši nevaru sagaidīt. Ka mana ģimene, kas ir Latvijas cilvēki, beidzot redzēs to, kur es tik daudz piedzīvoju, lēju asaras, pārdzīvoju, visu kaut ko ieguvu dzīvē, ka viņi redzēs to vietu, un es ceru, ka viņiem tā būs tikpat mīļa kā man. Es tev ļoti labi saprotu. Man arī ar Meksiku ir ļoti līdzīgas sajūtas vienmēr, un es saku, es Meksiku rādu cilvēkiem nevis paskatīties, kur ir forša māja, kur ir Karību zilais ūdens, bet starp rindiņām sajūtas. Un tas man ir vissvarīgākais. Man ģimene arī, es neesmu nevienu no savas ģimenes vēl joprojām izvedis Meksikā. Nevar savākties viņas, nezinu, kas tur notiekās godīgi. Lai gan man mamma ir bijusi Meksikā vēl pirms, un māsa ir bijusi arī atsevišķi, bet mani neviens nebrauc. Bet arī tās sajūtas, es tieši arī gribu, lai cilvēki sajūta, kāpēc man tas ir tik svarīgi. Tāpēc tagad, kad tu stāsti šo, es tevi tik labi sapratu. Tiešām ir tik svarīgi mums dalīties par šo, kad mēs atkal atgriežamies pie šī dalīšanās prieka, vai ne? Svarīgi nedaudz savus to sirds prieku iedot citiem, un lai arī iemīl to, ko mēs tik ļoti mīlam. Jā, un ieraudzīt to vietu citādāk arī no ar viņu acīm ieraudzīt. Tas arī būs vērtīgi. Super. Labi, uz šīs skaistās nots arī noslēgsim šodien. Liels paldies tev, Sintī. Lai skaisti ceļojumi. Paldies tev tāpat. Paldies tev. Čau, čau. Atā.